Nu ko, labrīt, es esmu uz celiņa. Vēl īsti laikam neesmu pamodies, bet drīz mēs sāksim iesildīšanos un jā, lai veicās. Es skatos, ka uz celiņiem ir daudz uratāni. Nu, uz katra celiņa vismaz ir pa kādu 3-4, tā kā jā, paskatoties arī bumbu reģistrāciju uratāni vienkārši dominē. Nu, kā jau bija gaidāms. Redzēsim, kā būs, jo man liekas, ka rezultāti sāks kristies pēc otrās, trešās spēles, jo uz celiņiem ir viena tāda zona, kur viss slīd cauri, un paskatīsimies, kā būs, varbūt, ka tajā brīdī vairāk spēlētāji pāries uz kaut ko aktīvākā uratāna, bet, nu, jā, redzēsim, vai man pietiks ar manu vienu, jo dažiem tiešām ir divi, trīs un dažādi izvirpti. Ko lai saka? Veicēt bišķītiņi, es arī satraudzos, stresiņš ir, bet, nu, darīsim, ko varēsim. Bet vispār tāpat tu var turēt. Pirmajā spēlē, pirmajā frēmā aizmetu 10. garām un pēdējā frēmā, nu, otrajā metienā arī bišķitin kļūdījos ierāvu uz iekšu. Otrajā spēlē jau arī, principā, viens splits un 10. frēmā atstāja 2-8, ko šitā zeļa būtu aizvērt, jo, nu, jā, nevajag kļūdīties. Vienkārši arī parāvu uz iekšu. Nocēlu tikai otro ķekumu nekas. Mīnus 16, 192 vidējais pēc divām, nu, skatīsimies, kā ies tālāk. Vienkārši jāmest ir bišķītiņi labāk, cits metiens varbūt kaut ko sasteidz, varbūt kaut ko, bet, nu, jā, veiksmē arī bišķi prasās, jo 10. mēdz palika. Spēle 171, neesmu sajūzmā. Man liekas, es bišķītiņu sevi ieliku tādā bedrē, pa daudz sāku censties. Atbrīvojos bišķītiņu kaut kas nokrit, bet no celiņa paliek grūti, bet teiksim tā, es aizmirstu lasīt celiņu, vairāk centies kaut ko piespies bumbai darīt. Un tāpēc arī tādas kļūdes sākās un vairāk nevarēju tik brīvi varbūt palaist un bumbai visu laiku kaut ko negribēju darīt to, ko vajag. Nu, labi, arī tāds spēles ir, tiksim tā, pišu pašvērtējums ir krities, bet, nu, kā saka, man māma gala laukšā puks uz priekšu un aiziet. Nav ko, nu, vēl 5 spēles, tās tikai 3. spēle. Visiem būs pa sliktām spēlēm, nu, pagaidām 71 man ir sliktākā, man ir mīnus 45 no 200, un uz mana pāra cilvēku, nu, te spēlē viss 214 zemākā spēle, tā kā, jā, man ir kur tiekties, un es tagad ar šito spēlu diezgan nokritos. Jā, brāj. Žēl, bet, nu, jā, tā ir tā skarbā bowlinga puse. Tagad bišķītiņi jāpaceļ sevi uz augšu, jānomierinās un jāskatās, kas notiek. Jo, ja es tā turpināšu, tik ļoti censties, tad nekas labs nebūs.
79 paliek labāk. Celiņi tiešām paliek interesanti, jo vienu metienu izmet tev nedagriežos nākamo pārgriežās, kaut arī liekas, ka labi. No malas varbūt izskatās savādāk, bet nu, jā, divi spliti un 199. Mīnus tie paši 46, nu neko darīt, nu. Bet, jā, bišķītiņi nomierinājos savā spēle, vairāk koncentrējos uz to, lai būtu labs metiens. Mēģinu neskatīties, kas notiekās, tik, nu, skatos, kas notiek uz celiņu, bet mēģinu tam baigi nepiespies bumbu darīt, ļauj viņai strādāt un tādā veidā veids korekcijas. Bišķītiņi palīdz, jā, jo es nomierinājos. Tagad man būs jāiet uz otru zāli, galu redzēsim, kas tur. Jo es skatos, ka man smagi arī 169, nu gadās arī labajiem spēlētājiem slikts spēles, jo viņš sāk pirmās 2-2-7-8. Jā, un trešo neesmu redzējis, neskatījot. Labāk desmitajā frēmā bišķītiņa varbūt bija pamaz ātras bumbu nenoturējās, jo celiņi vajag savus palikt. Celiņi, kur man likās, ka visu laiku slīdēs cauri un turēsies. Do to brīdi Kiprietis šeit iet uz 300, viņam arī ļoti veicās. Es gan jau, ka drīzāk es nofilmēšu. Jā, tā kā, nu, jāatliek šitā turēt. Bišķi es nomierinājos. Spēle paliek labāk, meties stabilāks, jau vairāk ar kaut ko prognozēt. Beidzās visas 8 spēles. Šodienas vidēji 191, kaut kas, un gandrīz 192. Man liekas viens cieklis līdz 72 pietrūk, bet nu, tas ir tā mazākais. Šodien vairāk nevarēja. Uz beigām man vienkārši vairāk nekrita straiku un nu, bija jāvērš pairi. Pēc visas tā rīta sākuma bišķiņi savācos un nu, jau 10. Čeglu un visus pārējos vieninieks diezgan pārreicinoši. 2-8 šajā zālē iet grūti vērt, jo nu, nevar prognozēt, kas tur ar to eļļu ir noticis. Un es sāku apsvērt, varbūt tiešām ar taisno viņu jāsāk vērt, bet nu, jā.
Spaidri arī nav viegli, tīpaši, kad paliek vairāk ķegļu. Kopumā beigās jau bija labi, vienkārši arī viss drusku, tie ķegļi vairāk nekrīt, nelidot tā, kā gribētos. Man es saku, pieredzes trūkums tādā ziņā, ka, nu, neesmu pieredzes, ka tik daudz ar uratāniem tiešām izspēlē, un tad vēl ir tāda topogrāfija, un tu nespēji tik ātri pielāgoties vai pieņemt tādas lēmumus. It kā esi kabatā, it kā tu, bet drusku trūks. Un tas arī ir tas, kas tos līmeņus vairāk izšķir. Kas ir augstie spēlētāji un tā. Bet, nu, tiem, kas arī ir augstgalā, tiem ir vairāki uratādi, un viņi pēc situācijas maina, paņem vājāku, stiprāku. Jā, es skatos, kā viņi arī met, nu, protams, stabilitāti daudz labāk. Pats es zinu, no kurienes nāk un cik stabils pats esmu un darīju, ko varēju. Nu, jā, sākums varbūt bija tāds, varēja labāk, varbūt varēja tos pašus 200 izspēlēt, bet, nu, kā ir tā ir, nu, ko darīt. Nolaidu lažu bišķītiņu sastresojos, nu, ceru, ka piedosiet, tālāk jau nākamās dienas centīšos labāk, nu, un, protams, centīšos uzlabot, un nevis nospēlēt 1-200 spēli, bet vairākas, un ne tikai 210, bet arī vēl augstāk, jo, nu, šodien tas sniegums bija tās ļoti viduējis, diemžā, gaidam, kā ies Vikai, un skatāmies, kā Vika nospēlēs, paldies!